Ukraiņi frontes vajadzībām mēdz atrast attapīgus risinājumus, kas palīdz cīņā ar Krievijas karaspēku. Viens no tiem – padomi laikos ražotie motocikli ar Ukraiņu varenās upes Dnipras vārdu. Mocīši ir Ukrainas karavīra Pavlo Černenko aizraušanās gādājot un aprīkojot tos frontei. Bet, lai Pavlo tas izdotos, bija vajadzīga arī Latvijas ķirurga Olafa Libermaņa palīdzība. Brīdinām, ka sižetā būs redzams nepatīkams kara seku ainas. Vairāk no Ukrainas stāsta Odita Krenberga. Dienā, kad satiekam Pavlo, viņa kauju biedri ir karstākajā frontes punktā pie Bahmutas. Bet viņš ir atbalsts šeit aizmugurē kārtējā palīdzības vākšanas braucienā. Visi cilvēki katrs pa drufciņai palīdz. Vācam visu ko, arī medikamentus, nestuves klīnikām Kramatorskā, Slovjanskā, arī armijas daļām. Pats viņš tagad uz fronti netiek ievainojumu dēļ, bet atceras, ka tiklīdz attapies pēc narkozes, jau turpat no slimnīcas sācis pa telefonu gādāt saviem puišiem vajadzīgās lietas. Pirms tam Pavlo frontē bija kopš kara pirmās dienas, bet drīz, kad notika kaujas pie Kijevas, tika smagi ievainots. Mēs braucām laukā no pozīcijām un mums uzbruka diversiju un izlūkošanas grupa. Šāva no mājas stūra un trāpīja man. Biju pienācis pie mašīnas, pastiepu roku, un tad no granātmetēja trāpīja man pa roku un 10 metrus tālāk uzsprāga. Uzreiz uzliku žņaugu, izsaucu paramediķus. Es vēl braucu ar savu mašīnu, jo mediķi mani nevarēja atrast. Rukā atorvanā ležāla un miņā nā. Norautā roka man gulēja tā, uz kājas, un es ar viņu runāju, ka nekas, nu, tulīt tevi piešūs, un pēc 2 dienām atkal karosim. Ārsti uzreiz pateica, nu nē, un es teicu, nu labi, labi, tad pēc 2 nedēļām. Tomēr atlapšana ilgst jau vairāk nekā gadu. Pašā sākumā jau bija vajadzīgas vairākas operācijas. Tomēr Pavlo roka arī pēc tām nedzīkā nākas. Viss virzījās uz amputāciju. Tad mani motociklista puiši sāka celt trauksmi, ka ir jāglābja roka, lai es kaut ko labu vēl kādam varu izdarīt. Man aizsūtīja uz Kijevas kara hospitāli. Tur es nonācu pie Olafa Libermaņa. Viņš man vēl kādas 10 operācijas uztaisīja. Viņam izdevās izglābt manu roku. Tikmēr Pavlo ir pielāgojis frontes vajadzībām savu pirmskara vaļasprieku un biznesu – motociklu atjaunošanu. Vecās Dņepras tiek atgrieztas dzīvē no aizmirstības, ilgi gulējušas pamestas garāžās vai nomaļos lauku šķūnīšos. Mocīšus frontē izmanto gan izlūki, gan ievainoto glābēji. Ar tiem var pārvadāt dronus un pat mīnvetējus vai ložmetējus. Prisīlī! Postrīl! Palīdzības vākšanu frontē Pavlo apvieno ar rokas ārstēšanu, kas vēl prasīs ļoti daudz laika. Dakteris Libermanis ieteicis braukt ārstēties uz Latviju. Pavlo tomēr izlēms palikt Ukrainā. Es nevarēju savu ģimeni un bērnus atstāt, izbraukt uz ārzemēm un viņus atstāt te. Es izvēlējos variantu, ka palikšu šeit, Kijevā, kopā ar bērniem un ģimeni. Bez tam tagad man ir ļoti daudz darba, kas saistīts ar mūsu labdarības fondu. Tagad roka ir ieģipsēta, bet šajā vietā tā bija pilnībā pārrauta, un kauls bija sašķaidīts. Tā tas tagad izskatās. Pirkst izskatās kā normāli, palika manējie klāt, bet tālāk tur gan ir drusku skaistāk. Bet nekā traks, rētas mūs izdaiļo. Tā, ka tas viss ir dzīves sīkumi. Tagad vēl turpinām, bija rehabilitācija, bet jāoperē būs vēl. Salocīt un iztaisnot, lai var kuftēties muskuļi. Vēl vajadzēs transplantēt kaula daļu. Tomēr galvenais tik ļoti gribas atgriezties pie dzīves, kāda bija pirms kara. Tagad tā laika video kadros tas šķiet kā tālas, tālas atmiņas. Tā gribētos sēsties uz moča un atkal izbraukāties, bet roka neļauj. Gribas kaut kur uz ārzemēm, bet pagaidām nav iespēju.
Nu, ne jau, ka nav iespēju, bet dvēselē tāda sajūta. Braukt, izpriecāties un atpūsties. Tas šobrīd nav. Tu nejūti kaifu no braukšanas. Tu neseņem nekādu prieku no mūzikas. Jo tu saproti, ka tev ir labi, tev ir priecīgi, bet mūsu puiši ir tur un viss. Tu aizvarēsi ciet. Tu saproti, ka kamēr tas viss nebeigsies, cilvēku vairākums nevar mierīgi jufties uz šīs zemes. Tāpēc Pavlo cer, ka tad, pēc kara, arī nosvinēs kopā ar dakteri Libermani, kam tagad viņš sūta sveicienus. Kad beigsies karš, es sēdīšos uz sava moča. Iebraukšu pie jums Latvijā, un tad jau nu gan noteikti ar jums kādu rumiņu iedzersim. Bet kamēr ir karš, Pavlo ar savu busiņu turpina vākt palīdzību frontē. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Kīvas, Ukrainā.